Šoreiz sestdienas rītā raidījumā Esi gardēdis uz paklājbos un īstus pavāramākslas brīnums rādīs virtuves pavēlniece Elīna Doļģe. Raganisks, tas ir arī kaut kas skaists un maģisks. Kas ir svarīgākais īsta fetas pīrāga pagatavošanā un kas jādara, lai šokolādes pudiņš atbilstu svaigēšanas principiem, jūs uzzināsiet, ja skatīsieties sestdienas rīta raidījumu Esi gardēdis. Skaties tikai TV3. Sestdien bez 20:10. Piedāvā Tramontina un Spilva.